Отче наш, иже на небесе, да святится Vectecībniekiem ikviena ēdienreize sākas un beidzas ar lūkšanām, tādēļ arī mājas kafejnīcu dienās, ko piedāvāja Jēkabpils vectecībnieku draudze, apmeklētāji pirms ēdienu baudīšanas vienojās nelielā lūkšanā. Dalība akcijā ir viens no veidiem, kā draudze sadarbībā ar Baltijas vectecībnieku biedrību ļauj ielūkoties savas ticības aizkulisēs. Man gadu apakaļ nedaudz šokēja jautājums par to, ka daži Jēkabpils, Iedzīvotāji teica, mēs nekamēr nezinājām, ka mums te vectecībnieki ir blakus, un es tāpēc, kā tā var būt. Tas nozīmē, ka mēs dzīvojam tādās paralēlās pasaulēs, un mūsu uzdevums, sākot ar šo projektu, ir šo sienu kaut kādā veidā laust, un tā ēdienreize ir, manuprāt, ļoti labs tāds leduslauzis. Mājas kafejnīcu dienas norisinājās laikā, kad vectecībniekiem ir viens no gada lielajiem gavēņiem. Tādēļ apmeklētājiem tika pasniegti ēdieni, kas nesatur olas, gaļas un piena produktus, kā arī zīvis. Gavēnis tas ir ierobežošanas laiks, tātad attīrās organismas, kad tiek izslēgts no ēdienu kartēm zīvis pat, jā, ir gavēnis šī gadījumā, arī divmātes gavēnis ir tāds viens no stingrējiem gavēņiem un zīvis arī nedrīkst ēst, jā. Mēs visu, principā, visu daram pēc kalendāra, kur ir viss norādīts, kā, kad var ēst gaļu, kad var ēst zīvis, kad var ēst ar augoeļu, jā, un kad var bez eļas. Tieši par gavēņa laiku cilvēkiem tās priekšstats, ka bez maz vai badā mirst, jā, bet tā nav. Saimnieces teikto apliecina bagātīgi klātais galds, uz kura bija svaigu kāpostu zupa, putraimu zupa ar tomātiem un burkāniem, miežu biezputra ar apceptiem dārziņiem, dažādu veidu salāti, burkānu keks un daudzi citi ēdieni. Maltītes laikā klātesošie varēja iepazīt vēl vienu vectecībnieku tradīciju – pamācību lasīšanu no īpašas grāmatas. Šajā grāmatā ir uz katru dienu kaut kādas pamācības – vai nu svēto dzīve, kaut kādu, ja. Šoreiz es izlasīju divus, bet tu biji vairākas šodienu, ja. Agrāk kopā, kad ēda, ja, tad vienmēr lasīja šo pamācību. Lai cilvēki mazāk runā, vairāk klausas pareizas lietas, pamācības. Mājas kafejnīcu dienu pasākumā varēja uzzināt arī citus vectecībnieku ēšanas paradumus. Piemēram, daudzi ticīgie nekad neapmeklē kafejnīcas un arī dodoties ceļojumā ņem līdzi savus ēdienus un traukus. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, RTV.